vai tad mēs apšaubām savu izglītību augstskolā, Šadurskungs? Mēs tiešām dodam viņiem tik zemu izglītību, ka viņi pēc tam nav spējīgi tālāk nekur iet un mācīties. Tad jūs slēdzam tie tās augstskolas. Es kaut ko tādu teicu? Jā, jūs teicāt, ka viņi brauc pēc viduvējas izglītības uz šeit. Ir jūsu vārdi. Daļa, kas brauc. Diemžēl, jā. Tas nozīmē, ka šīs augstskolas nekam neder. Nu, labi, visas vienādas, jā. Nu, Latvijas biznesa koledžu, kas haltūrē, mēs vienādas. Tāpēc visas vienādas, vai tad krievu valodīgi mācās vienā skolā tikai? Muļķības. Tad jums nav ko teikt, tad jūs sakat muļķības. Nu, bet, Krūmiņkungs, jūs tiešām šoreiz runājāt muļķīgi, piedodiet. Jūs vakar runājāt muļķības, Šadurskungs. Visi savstarpēji, kurš ir muļķības sarunājis, kuram jāatbild par... Ne, man viena maza replika. Krūmiņkungs minēja par pasniedzējiem, kas grib strādāt krievu valodā. Pasniedzējam ir jāstrādā zinātnē, vai ne? Zinātnes. Pasniedzējs, kurš māk lekcijas lasīt latviski, krieviski un angliski, pazaudē savas stundas Jā. Augstskolā, ne? Jā, zinātnes valoda ir angļu valoda, starptautiskā zinātnes valoda, un manā izpratnē pasniedzējs, kas nevar lasīt savas lekcijas angļu valodā, ir no augstskolas jāpadzen. Jūs uzskatāt, ka mums ir tik zems līmenis, ka krievvalodīgie mūsu augstskolās nevar mācīt? Nē, viņi var lasīt angliski. Ir tik augsts līmenis. Jūs viņus noniecināt. Pastrīdaties rītīgāk.